vakars lauku sētā. Uz šādu izglītojošu pasākumu par senajām amatu prasmēm Kalvenes pagasta ābelnieku estrādē bija aicināts ik viens interesents. Šeit, improvizētajā lauku sētā, dažādu darbu tik tiešām par pārēm, kas prasīties prasās pēc čaklām rokām un gudra padomiņa. Ai darbiņi, bez darbiņa nevarēju. Darbiņš man prieku deva pilnu klēti labībiņas. Māku dziedāt, māku dancot, sienu pļaut nemācēju. Tēvs mācēja sienu pļaut, meitas puišu stacināt. Sveiki, Kalvenē! Vieta šeit ir laba, kad apskatās. Un cilvēki arī nav mānējami. Jā, nu, bet ne jau vieta izceļ cilvēku, bet cilvēks vietu. Jā, un kā tad jums šeit klājas, ko? Labi? Labi, Dievs jūs mīlē, vai ne? Un velns arī neatstājas. Dievs vienam sola, otram dod. Nu, bagāts jau dara, kā grib. Nabaks tas kā var. Nauda nesmird! Jā, labāk ar Dievu nabaks nekā ar velnu bagāts. Pagaidimītās mākātam visur gods! Kas māk, tam māk. Bet kas tam rīta to grūt. Kas otram nevēl, tam pašam netiek. Un kas otru laimi apskaudīs, tas savu mūžam nebaudīs. Lustik šora, lustik stur, tēvu zemi man visur. Lustik šora, lustik stur, tēvu zemi man visur. Es biju liela dziedātāja, mana deva rauduļa. Es biju liela dziedātāja, mana deva rauduļa. Es to savu raudu līdzi atdzies māmi kairināja. Es to savu raudu līdzi atdzies māmi kairināja. Lustik šora, lustik stur, tēvu zeme man visur. Lustik šora, lustik stur, tēvu zeme man visur. Nē, nē, ir nu gan nelāga laiks šodien. Nu, saki paldies divam, ka tāds, ko tu darīt, ja nebūt nekāda? Labāk strādāt, nekā vaidēt, kam darbs tam maize. Darbs koš kaulā. Darbs kaulu nelauž. Nu, nevar ne par lūpu pārspļaut. Pēc darba salda dusa. Kad nomirsi, tad atpūtīsies. Visi slimi, visi slimi. Pienāk svētdiena, nav ko glabāt. Nu, bats jau māca strādāt un augstums tecē. Nu, mīļā, tad cel tu un es stenēšu. Piecas polis dienā bērta, piecas polis vakarā. Piecas polis dienā bērta, piecas polis vakarā. Bet jams rījā, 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 jams rījā guļ. Bet jams rījā, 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 jams rījā guļ. Lai gan vērpu, lai gan audu nepanācu māmuli. Lai gan vērpu, lai gan audu nepanācu māmuli. Bet jams rījā, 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 jams rījā guļ. Vakars lauku sētā – tā ir atgriešanās senos un netik senos laikos, kad katrā lauku sētā tika darīti darbi, par kuriem vairs tikai lasāms grāmatās vai dzirdams nostāstos. Ir briedus galvā vairākus gadus, jo tad, kad tu satiecies ar saviem vienaudžiem un kad kompānijā tu runā, vai tu atceries, kā darīja to, vai tu atceries, kā tad bija, tad saproti, ka šie laika aiziet. Nu, un tad, kad notiek kāds bēdīgs notikums, tad pilnīgi saprati, ka tas ir jāceļ gaismā, jo neaiziet tikai cilvēks, aiziet ar viņu arī viņa darba tikums, aiziet viņa zināšanas, aiziet viss, kas ir bijis ap viņu, ko viņš ir mācējis. Un tāpēc, lai tas nezust, likās, ka būs interesanti parādīt jaunajai paaudzei to, kā saimniekoja mūsu senči,
kāds bija viņu darba tikums, kā viņi darīja darbus. Šie visi instrumenti un visas lietiņas, kuras jūs redzat no senlietas tieši, ir nākušas no Kalvenes pagasta iedzīvotāju mājām. Un tad, kad tu to cilvēku uzrunā, viņi ir atsaucīgi. Un ja nav viņam pašam mājā, viņš iesaka pie kā griezties. Un tiešām šis bija labs darbs komandā. Atsaucīgi cilvēki mums apkārt bija. Kur jūs esat? Spēlēsim spēles! Gripata, grapata, gripata, grapata, gripata, grapata, marš! Gripata, grapata, gripata, grapata, marš! Gripata, marš! Gripata, grapata, gripata, grapata, gripata, grapata, gripata, grapata, gripata, grapata, gripata, grapata, mājās marš! Krējums un sviests latviešiem jau tradicionāli alla šmielas galdā celts. Šoreiz gan izpaliek pati piena slaukšana, taču to, kā no piena atdalīt krējumu, griežot vienmērīgā ritmā piena separējumā mašīnā, to gan var izmēģināt kā lielu tam māsī. Ja izdodas iegriezt pareizajā ritmā, mašīna murrā kā kaķēns, pamazām vien piepildot krējuma traucienu. Ko gan darīt ar sātīgo un trekno krējumu, ja saldi ēdieni, ne arī tortes šoreiz nav padomā? Ko gan citu? Jākuļ sviests. Ar koka karoti māla bļodā krējums tiek kūts un kūstīts, un kā atzīst saimnieces, vajag gan pacietību un arī spēku rokās. No mani tev. Nu tad kā jums te tās saimnieces ir ar to sviesta gatavošanu? Vieglas darbs nav. Vieglas nav, nē? Nē. Bet nākas arī kaut kad vēl tagad tā reālajā dzīvē pamēģināt? Tagad vairs noteikti, ka nē. Es bet... esmu vārījusi skāputru, ka bērni vēl nebija piedzimuši. Esmu vārījusi skāputru. Jā. Bet nu nevienam negaršo jau, tikai man. Tikai to, nē? Tikai mammai garšo. Sviest esmu kādreiz kūlus tikai tad, kad mamma vēl bija. Dzīvu Oms laikā, tad jā, tad es zinu, kad bija jāmīts, lai parādās tā sūkaliņa. Speciāli brauc uz šo pasākumu? Protams. Vienmēr gribēji... vien kaut ko jaunu apskatīt. Tu gribēji zināt, kādi tad ir tie lauku darbi? Tā, lai gan nav jau pirmā reize būtu varbūt tādā dzīvē, lauku dzīvē. Tas jau ir pieprasts kādreiz, bet nu izbaudīt vēlreiz to un apskatīties uz to nekad nav par ļaunu. Ardei nozvē, tu vari izspiest vēl. Ko sūkaliņa? Maliņā tagad? Te. Jā, saspiedīsim. Nu, kas ir palīt? Piedod, man to uzšļātās virsū, un es tā te pie bļodiņas palīt. Nu? Skatāmies, kas te notiksies, redzi? Nu, tagad... Skaties, kas tur būs? Kas te kās? Skaties, labi. Kurš ir tas ķēmis piens? Šīs te! Tā sūkaliņa? Šit, jā, un tas bērnībā bija tas garšīgākais, ko gaidīja, ka to sviestu uztaisīs un ka varēs dzert. Jā. Tad mazgāsim to pienu, to sviestu. Mazgāja ārā tās sūkals spaidī, tik ilgi, un maina nākošo ūdeni, un atkal, kamēr tas ūdens vairs nav duļķēns. Un tādā veidā izmazgā ārā tās piena palieks viss, un viņš nesabojājās tik ātri. Sāli arī liek klāt? Jā, pēc tam bišķiņi pieliek sāli, beigās būs izmazgāts, redz? Un tā viņa. Mazgā.
Nu, diezgan darbietilpīgs process, vai ne? Ir, nav ne joka, ne to. Musīšiem bija ko darīt. Spēcīgas sievas augala. Nu, tu redz, kas plaukos pa meitenēm ir? Garšīgi, ļoti garšīgi. Nu, tak nav jau bieži nesanākais roši ar tādu sviestu. Vecmāmiņa tad ies taisa tādas, tieši tā. Nu, bet pašam arī nācies to sviestu gatavot. Jā, lopi ir, bet piens ienodot. Nu, bet varat jau pamēģināt kaut ko labu. Varbūt uz Jāņiem kādu sieru sasiet. Iespējams. Tagad garšojās un iespējams, kad mēģināsim taisīt. Lauksteņas kalnā mušiņu liet, ka godā vājam. Sitam lauksteņas kalnā mušiņu liet, ka godā vājam. Tēvam gaļa, mātei gaļa, bērniem sula bļodiņā. Tēvam gaļa, mātei gaļa, bērniem sula bļodiņā. Vārvāram putreņu piecē milti katliņā. Šitam došu, šitam došu, šitam tam nekā. Lauku darbus darot, tik tiešām vajag lielu pacietību, arī zināšanas un, protams, muskuļu spēku. Bez tā visa pat malku nesazāģēt. Jāprot arī sastrādāties, jo īpaši zāģējot ar divu roku zāģi pēc vecām metodas. Rā, malciņa ir! Kā jums labi sanāca īstenībā? Jā. Bija jau kaut kāds treniņš, ir jau mājās un darīts. Jā, mēs ejam pusī. Ar maziņu, jā, tādu zāģi. Jā, jā. Man liekas, ka īstie lauciniekiem jau vairāk ir jaunie zāģi. Nu, tas gan tiesa. Mums tas ir treniņš, mums tas nav ikdienas vajadzība. Tad šodien ir īstā vieta un īstais laiks, lai paraudzītos, kā te īsti laukos saimniekoja kādreiz. Jā, ir labi. Ir kaut kādi pārsteigumi. Es jau bērnībā daudz esmu redzējis. Nu, sveiki, sveiki, aizputnieki! Veiksmi darbā! Ko te dari? Klausies, tik daudz grozi jau ir, ko tu vēl pisi? Un šitā notiek tā grozu pīšana? Un kas tas ir pa vidu? Kaut ko tur ieliek? Kas tas ir? Tas ir centrs. Te kā izskatās īstenībā? Tāpat iemaucās ribiņas te. Ā. Un vai viņš neiet sāns. Šito ieliek viducītī. Un ar šito veido to. Tas ir kāds vēl. Jā, jā, jā. Tas dibentī šitāks. Tas ļoti vienkārši. Nu redz, kā izrādās. Es arī nebiju nemaz redzējis, ko tik teikšu. Tu spaistāji tādu, pienago pie formīns. Te iespraužu katrā pa divām. Ievēk vinierītu šitā. Jā. Saliet augšā sasiem, lai kā ir forma. Jā, bet tos materiāls jau vajag sagādāt. Nu jā, nu neko ir. Kas tie par materiāliem? Kārkli? Šitas ir kārklis, un šis ir tās dekoratīvais, tās augstās, invazīvais, un nekas, ka Latvijā viņš skaitās. Reiz pateic, ka vai sāk pītrās, man 20 tūkstoši vai ko. Mēs domāju, ak, kungs. Bet nu tā jau savācās, nu. Un te ir kāds 50 klūdziņas te kaut ko. Nu, un ko ar 50 klūdziņām var izdarīt? Īsti neko pus grozu uztaisīt. Grozam vajag 100. Ai, mēnesi nodarbojās ar klūdziņu mizošanu. Tā jau savāks. Viena no senākajām arotprasmēm ir arī puzuru gatavošana, kas tradicionāli mums vairāk saistās ar ziemas saulgriežiem. Tas ir arī seno latviešu kāzu dekors, kristību dekors. Vai arī vienkārši mājās. Vai vienkārši mājas attīrītājs. Viņš smuki griežās un mums to gaisu smuki, smuki tīra. Vienu pusīti uz otru pusīti. Nu, bet kā tur to puzuru gatavo? Ļoti lielu pacietību laikam vajag, jā? Jāmāk skaitīt, jāmāk siet mēzglus. Līdz cik ir jāmāk skaitīt? Jāmāk skaitīt līdz 12. Ā, tas jau būtu tā kā vienkāršāk varbūt. Tā vienkāršāk. Un mēzglus siet, jā? Un mēzglus jāmāk siet. Un ādatiņā diegu trāpīt. Tas jau ir sarežģītāk. Tas jau ir sarežģītāk. Nu, un tagad uzvērs vienu, un tad mēs atkal siesim klāt. Kārtīgā latviešu sētā vēl pavisam nesenā pagātnē bija vismaz viens vai vairāki zirgi, jo kā gan bez tiem zemi apstrādāt, sienu vākt vai aizbraukt uz tirgu, bodi, baznīcu vai pie radiem ciemos.
bez zirga laukos, nu kā bez rokām. Man vispār visu mūžu pagāja, nu neteiksim visu mūžu, bet visu bērnību ar zirgiem, jo mamma bija slima un nevarēja tā tik daudz iet, un tad man vajadzēja visu tas darīt. Cik te jūs bija zirgu? Nu, jaunsaimniecībai bija divi zirdziņi bija, uh-huh. un vajadzēja jūkt un vest un uh-huh. jāt un viss kaut ko sanāk, jo nebija tāds. Tāds ievēt grāvi uzrāpās virsumu un, nu, jā. Jā, un labāk jau patikās, kad zirgs auļo, tad bija vienkāršāk, ka viņš skrēja soļiem, soļiem skrēja, tad vairāk tricinājās. Mūsdienās zirgus pārsvarā redzam dažādās sacensībās, tos speciāli audzē un trenē. Lauku darbiem tiem tagad ir sveši. Galvenais spožos ratos tiek jūkta Venēra no Sniepeles pagasta. Kāpēc viņam tās klapas ir vajadzīgas? Nu, tas ir vairāk domās, lai nebīstās. Jo, nu, ir jau, nu, mums arī ir it kā braucamies zirgi, bet viņas nejūdz. Bet viņiem, piemēram, jājot pa mežu, nu, izspurts putnis. Nu, vai kaut kas nokrīt. Nu, viņš it kā dzird, bet viņš to arī redz, un tad viņš sabīstās. Nu, tāpēc tā klapa arī ir. Nu, tur, ka viņš redz, teiksim arī, viņš redz tajā virzienā, tur viņš iet. Viņš pa labi neliks grāvi iekšu. Nu, tu braucas? Jā, jā. Kumeliņi, kumeliņi, tu man kaunu padarī, trādrī, dralalā, tu man kaunu padarī, trādrī, dralalā, tu man kaunu padarī. Tev kājiņa paslidēja, man nokrita cepurī, trādrī, dralalā, man nokrita cepurī, trādrī, dralalā, man nokrita cepurī. Man nokrita cepurī, te jauna meitu budziņā, trādrī, dralalā. Jācer paits, kas te nu ir? Jā, ievziet laikā! Un tev par godu iet. Īsta lauku sēta nav iedomājama bez govīm, zirgiem, cūkām, trušiem, vistām un arī aitām. Agra un Ļubovas strazdu saimniecībā Kalvenē ir vairāk nekā 100 aitu, kurām vilna parasti tiek cirta ar elektrisko ierīci. Šoreiz pirmo reizi lietā tiek liktas dzirkles, tāpat kā senos laikos. Bet vai saimnieks zin, ka nedrīkst tā sīti nocirpt? Asīt nedrīkst, tur jāatstāj vilniņu. Jā, kāpēc jāatstāj vilniņu, saimnieku pasaka? Kāpēc jāatstāj vilniņu? Nu, saimnieks arī nezin, varbūt kāds bērns vai kā, nezin, kāpēc astītē jāatstāj vilniņa. Tāpēc, lai aitiņai nebūtu augsti, kad viņa ir nocirpta. Es sadīju raibu sīgindus pašā kalvā galiņāji, vai tie puiši stulbi bija, kad tie manis neredzēja, vai tie puiši stulbi bija, kad tie manis neredzēja. Lai tiktu pie siltiem cindiem, zeķiem vai džemperiem, līdz tam vēl krietni jāpastrādā, jo vilnas apstrādes process ir ilgstošs. Tas prasa atkal gan zināšanas, gan pacietību. Bet pats galvenais arī darba rīkus, kas tagad pavisam reti sastopami. Arī podniecība ir viens no senajiem arodiem. Tās ir abrīnas vērts pārvērtības, kā bezformīga māla pita,
keramiķis Annas mētas rokas maz pamazām pārvēršas par kādu skaistu un formīgu saimniecībā noderīgu trauku. Kurš gan to vairs lāga atceras, kā rokām versti palagi un krekli pirms elektrisko un automātisko veļas mašīnu ienākšanas mūsu sadzīvē? Ziepes, veļas dēlis un pannīte ar ūdeni – tie savulaik bija galvenie veļas dienas atribūti. Mēs jau tādā bērnībā tikai nedaudz varbūt no tā redzējām, bet ka to visu dara un rāda un ka visiem ir interesanti un ka var roku pielikt klāt un kad redz, kā tās lietas notiekās. Ļoti skaisti. Ko tu pamēģināji šodien? Ko tu darīji? Veļu? Mazgāju veļu. Kā tad bija? Nebija par grūtu? Nē. Patika? Jā. Tur bija jābērš tā veļa? Jā. Mājās arī tā darīsi? Ko? Savas zeķītes, kleitas skaistās. Arī gribētu mazgāt? Varēs izmazgāt savas zeķes. Kleitiņas. Jā, jā, varēs, ne? Nu jā. Ko māsiņa, ko tu pamēģināji? Es arī to. Tu arī mazgāji veļu, ne? Tu arī to pašu, jā. Kā tev patika šis te pasākums? Kaut kas varbūt izbrīnīja, kaut ko jaunu ieraudzīja, nezināmu? Principā bija tāda iespēja atcerēties, kā ir bijis, kad es pati biju bērns, jo nu, laitu cirpšana, piena, mašinēšana, puzuru taisīšana, tās jau bija lietas, nu, kas bija klātesošas un kuras varēja izbaudīt. Bērniem savukārt tā mazliet eksotika par to, kā ir bijis un kā bija kādreiz. Nu jā, lai viņiem tas ticamības efekts būtu citādāk, viņi saka, ka mēs pasakas stāstam. Jā, tieši tā, un viņiem liekas, ka dinozauri bija tajā laikā, kad mēs bijām mazi. Kā es domāju, vajadzētu šādus pasākumus, tad tā kā laba tradīcija varētu būt vienreiz gadā pirms nu, Līgo svētkiem, piemēram. Jā, es domāju, ka tā ir brīnišķīga iespēja gan būt laukā un ārā un kopā un kaut ko apgūt, kaut ko ieraudzīt. Es domāju, ka brīnišķīgi. Vasaras saulgriežos, Līgo svētkos un jāņdienās tradicionāli galdā tiek celts siera ritulis. Arī lauku sētā saimniecēm pavisam ātri izdodas uzbūt šo gardumu. Viņš notecēs. Un sieru mēs, nu, pēc stundas jau mēs varam griezt un mēs varam cept uz pārīšu. Tad jau viņš tas jau ir jau sulīgs, garšīgs, vai viņš gan silts vēl ir, bet viņš ir jau griežams. Nu, cik ilgi tāds stāv? Kamēr tu viņu apēd? Pavisam nemanot darbīgi, arī skanīgi aizrit vakars improvizētajā lauku sētā Kalvenes pagasta ābelnieku estrādē, pulcējot itin daudz dažādu paaudžu ļaudis no tuvākas un tālākas apkārtnes. Iespējams, ka šī varētu kļūt par jaunu tradīciju mūsu senču kultūrvēstures izzināšanai.